Re, viss ēters ir te! Augusts tikko pārkāps pāri pusē, var teikt, un lai kā arī gribētos vasaras pēdējos vakars pavadīt ilgāk nomodā, šis tomēr ir laiks, kad vecākiem pakāpeniski vajadzētu bērnus mudināt atgriezties pie skolas laika dienas režīma. Bet ko tad tas nozīmē? Laicīgi iet gulēt un celties, vēl daži ieteikumi, kas var palīdzēt mazināt satraukumu pirms jaunā mācību gada sākuma, un par tiem pastāstīs mūsu kolēģi Ilze Kudra. Skolēniem rit vasaras brīvlaika pēdējās dienas un pavisam drīz jau jāatgriežas skolas solā. Noskaidrosim, kā mazināt satraukumu par jaunā mācību gada sākumu. Vienlaicīgi tas ir gan prieks bērniem, jo viņš satiks savus draugus, tiem, kur varbūt jau mācās kādās klasēs, kas ir augstāk par pirmo klasi. Un otra puse varbūt arī satraukums, kā būs šogad, vai man būs tas pats skolotājs, vai man būs tas mans draugs tajā klasē. Un jau šaubāna pirmklasniekiem jau ir vislielākais satraukums, jo viņi iet uz skolu kā uz tādu īpašu vietu. Lai satraukumu mazinātu, svarīgas ir savstarpējās sarunas ģimenē. Sarunāšanās iemāca bērnam sadarbības un komunikācijas prasmes, kā arī rada drošību un pārliecību. Augusta mēnesī pamazām radināties, kad būs uz to skolu jāceļās, ka nevar tā kā uz bērndārzu varbūt kādreiz palikt mājās gulēt, ja miedziņš nāk un kāds mājās arī paliek ar viņu, ja kad šī struktūra ļoti, ļoti būtiska, ja, un arī bērniem nevis tādā varbūt tādā ļoti autoritārā veidā stāstīt, bet stāstīt, ka skolā ir noteikts laiks, kad no zvana līdz zvanam tev jābūt savā klasē, būs jāklausās un jāskatās uz skolotāju, jāsadzird, ko skolotāju. Saka, ja tu kaut ko nezini, jautāt skolotājam nepieciešams. Ir tā kā, ka mēs ar bērnu runājam par šīm lietām. Varbūt mēs kā vecāki varam arī pat uzzīmēt uz lapas, kā tas notiks, kā mēs dosimies uz skolu. Vecāku galvenais uzdevums ir veicināt bērnu patstāvību, sniegt uzslavas un izvairīties no kritikas un salīdzināšanas. Vecākiem vajadzētu būt paraugam stresa mazināšanā. Noteikti ir jābauda vasara, ir jāatpūšās, ir jābrauc ar velosipēdiem, jāpeldās. Jābauda to, ko dod vasara šobrīd. Tiešām ir jāuzkrāj enerģija un spēks nākamajai ziemai, jo ziemā mēs zinām, ka mums vajag daudz spēka, lai izdzīvot šo tumšo laiku, un tāpēc vasara būtībā ir jābauda. Šīs pozitīvās emocijas meklēt, kas mums dod un uzlādēt sevi, jo tas atkal tālāk dod enerģiju. Dzīvot, strādāt, būt. Un arī būt veseliem. Ilze Kudra, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.